Sveiki, sveiki! Sveiki, roņieki, sveiki visi viesi un visi pārējie pareiz domājošie, kuri šodien ieradušies ir tikties ar dziešanas pecīšiem! Sveicināti! Lai būtu siltāks un lai pašiem būtu interesantāk, tā kā jūs esat tie, kuri pareiz uzminējuši, ka šodien būs tikšanās ar dziešanas pecīšiem, tad es ierosinu šajā te siltajā vakarā. Tībā, tas nekas, ka es tik tālu esmu braucis. Es arī nebūšu vienīgais šovakar šeit, būs vēl pārējā. Es esmu, tā teikt, virsvecis. Būs arī te pārējā, te mani vietnieki ar dāvanu maisiem, ar dāvanām un ar vispārējo. Nu, grūti tagad pateikt, kur gan viņi ir palikuši, bet kāpēc es atbraucu ar to traktoru? Tāpēc, ka īstībā jau Ziemeļbriežs vēl ir sanatorijā, viņiem vēl ir laiks, viņi atpūšās pirms lielajiem Ziemassvētku braucieniem. Un tāpēc es izvēlējos šo te zāles pļaujumu, gal galā zāle vairs viņiem nav jāpļauj un ātrāk arī iet. Un tā, paldies visiem, kas ir atnākuši, un mēs tūlīt ķersimies pie pārējo vecīšu meklēšanas, jo vairāk nekur neko braucoši nedzird un nemana. Un tā, kas varētu man palīdzēt? Jūs jau droši vien ziniet, ka Ziemassvētku vecīši dzīvo visās pasaules malās, vai ne? Jā, kas pazīst karti? Es domāju, ka roja varētu būt grūtības atrast cilvēku, kurš nepazīst karti. Kas karte ir augšpusē? Ziemeļi! Ziemeļi, šī te kundze, kas teica, ka ziemeļi tā var rēķināties Ziemassvētkos ar kādu papildus dāvaniņu no savu vecīšu. Jā, ziemeļi augšpusē, un tādēļ es domāju, ka tā ir visīstākā vieta, kur dzīvo Ziemassvētku vecīši. Un tādēļ mēs sāksim ar to, ka aicināsim šeit priekšā uz šīs dienas skatuvu šeit uz tiem trepēm. Ziemassvētku vecīti no ziemeļu puses. Un tā, ka mums vajadzētu viņu pasaukt. Ziemeļu puses vecīti. Un tā, ziemeļu puses vecīti. Ziemeļu puses vecīti. Godīgi sakot, es te bišķiet zaudēju saprašanu spēju, kur ir ziemeļu. Bet nu labi, man nav kartes. Ziemeļu puses vecīti, saukā. Ziemeļu puses vecīti. Puss vecītis, kaut kādas cepures es tur redzu, uzmanās visu pup vecīt no ziemeļu puses. Visi, nu, sveicam visus rojniekus kopā, sveicam, nu. Jā, nu, rūķi varbūt tagad viņi gaida, ko viņiem virsvecis liks darīt. Es arī atļauju sveikt visus rojniekus, bet viņi tā klusējot, rūķīši jau vispār daudz nerunā. Viņa galvenais uzdevums ir kāds gādāt dāvanas, vai ne? Jā! Nu, jā! Jā, un ko tad tagad, ko tad ziemeļu puses vecīts mums var pateikt par dāvanām? Vai tad tev tajā maisā kaut kas ir arī, ne? Redzat, tam dāvanam ir diktam švaki. Redzi? Nekā nav. Vienīgais lāču foto no ziemeļiem, bet vairāk man nav nekā. Zini, es skatās, ka tev to dāvani tāpat kā to zīvu. Tā viņa nav. Nu, bet saproties, šitā jau nevarēs. Ziemassvētkiem un nav vēl dāvani. Ko tie rūķi tev ir darījuši? Tas ir kaut kāds trakums vispār. Nu, slīgi! Jā, nu kādreiz jau var paslinkot, bet vēl līdz Ziemassvētkiem ir laiks, es ceru, ka jūs labosieties, vai ne? Un tā, gaidam iespēju vēl kādu veci notirpināt, ko tad viņš pa šo laiku ir sagādājis, kādas ir viņa sagādātās dāvanas. Un kas tad ir pretī ziemeļiem? Dienvidi! Jā! Nu, labi, tad saucam dienvidu puses vecīti, un atkal visa publika rezē. Dienvidu puses vecīti, dienvidu puses vecīti, jo jūs skaļāk sauksiet, jo vairāk iespējas, ka viņš kaut atrasīs. Dienvidu puses vecīti! Tevu man, laiks ir sēk, un bērns aizmirst. Viena rūķa kompānija
līdzi, kas nekaiš. Dienvid būs svetītis, nu siltāks. Siltāks izskatās, šodien arī siltāks ir. Es jau vedu to ziemu, bet man pietiek līdz kalsiem. Pārklīt lielais maiss un viss sniegs palikt tur. Bet nu te arī vāk. Nu ko tad? Dienvid būs svetītis, saki godīgi. Kā tev ar to maisa pildīšanu? Vai tā rūķi ir bijuši nedaudz šaklāk par ziemeļniekiem? Ne. Nav laikam, viņi nebija čakli, zemeļnieki. Mani arī, nu kā pagājušā gadā izdāvājumai. Tukšs! Gulējām visu laiku, laikam šī. Likt silts bija ziemeļos, tais dienvidos. Nāca miegs. Jā, es domāju, gan dienvidos es sabūtu mieru tagad pagulēt. Bet tā tukšs maisu uz Ziemassvētkiem ārprāts. Divi veči tukšā, bet dienvidnieks sola, ka viņi saraušot vēl. Nu, ko tad? Es pat nezinu, tā jāsauc ir vēl kāds. Jāsauc ir trešais, cik te mums četras tās debesu puses, kurā pusē pazūd saule. Rietumos, jā. Mums visu laiku stāst, ka tos rietumos gan ir baigi forši, ka tur viss kā ir pa pilnam. Pārbaudīsim, ko? Pārbaudīsim, vai mūsu rietum puses vecītim kaut kas ir sagādāts dāvanu maisā. Kā tur būs, kas pārzina angļu valodu? Rietum puse, Westside vecītis. Nu tad sagaidām rietum puses vecītis. Sagaidām rietum puses vecītis. Viss arī, kam šeit uz skatūs, kam vispārī arī dīkst savu mūziku startī palēkā. Teku nāk rietum puses vecītis. Viņam arī ziemeļbriedis ir. Pajūk viņš jums ir atzīnis, kā saka, kad viņš viņu vācijas mašīnas tagad pajūks uz Ziemassvētkiem. Nu, tagad mēs tūlīt skaidrosim, kam šis jaukais ziemeļbriedis, vai viņam kaut kas kravā arī ir iekšā, tātad vai ir maisā kaut kas uz Ziemassvētkiem, rietum puses vecītim. Labdien, Rojā, labdien, Latvijā! Ha, labdien! Nu, nē, te šitā jau nesveic rietum puses vecīti. Labdien, viņš teica! Aha! Te kā tev tomēr atzīst, te visu to, ka tas maistās aizdomīgi plāns ir. Nu, jā, viss ir no rietumiem gāja, no rietumiem, mēs ir no rietumiem, jā. Bet mēs esam modušies tikko no vasaras miega un maisā tikai pagājuši gadījā. Piparkūkas gadījā! Es domāju, ka sēmušks, labi, ka vismaz kā piparkūk ir. Nu, par to, jā, starp citu interesants jautājums, vai kāds no jums zina, kā sauc galveno ziemeļbriedi, šitas varētu būt viņa mazdēls, tās galvenais ziemeļbriedis vēl nav klāt. Kā sauc galveno ziemeļbriedi? Nu, tā īsti es nesadzirdēju. Ar burtu ēr sākās viņam vārdiņš. Rūdolfs, pilnīgi pareizi, neko gudru publiku mums, jā. Un ziemeļbriedis pašā piedalās Mīkla minēšanā. Tātad Rūdolfs, nu ko? Rūdolfs mazdēls ir veiksmīgi piesiets maiss tukšs atkal. Rietumniekam nekā nav. Palīdieniņi, es pat nezinu, gandrīz jāsauc kaut kas no austrumiem palīgā. Es nezinu, kā viņi varētu pielabināt. Tur tās dziesmas tādas dīvainas, es tā nevaru izlocīt. Varbūt, ka jūs varat atkal saukt. Austrum puses vecīti! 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 Būtu jau labi, ka viņš nāktu pretējā virzienu rietumiem. Tas jau tā arī pienāktos. Nu tagad gaidām, kur te viņš ir. Gaidām Austrum puses vecīti. Viņš atzīm redzot, visilgāk grib, lai viņu pasauc. Un tā, Austrum puses vecīti! Austrum puses vecīti! Ha, redzu viņš nāk! Redzu viņš nāk! O, viņam visam citu brīdāk patlāk! Te visā rūpniešie, bet te tā rūpnieci piestrādās pie šī jautājuma. Austrum puses vecīti!
uz puses sveicīts, jā. Viņi savā starpā sasveicinās. Nu tad, jā, sveiks, sveiks. Nu, kā tad tur ir? Kas tad tev šī pa brigāde ir? Tie tak nav rūķi. Veci, pie mums austrumos katram vecītim ir plus 10, plus 20 vecenīši, bet man 4 sniegvaltītes. O, sasveicināmies ar sniegvaltītēm! Kurā sniegvaltītēm? Vai šai priviet, viņi steic, jā. Nu tā, lūk, ar šīm te sniegvaltītēm mums tās lietas interesanti, bet ko tad, lai galā tu darīsi tagad, iedomājies, viņas bija augsts un kļūst tev par sievām, tev būs vesels autobuss ar sievasmātēm, pār. Jū, jā? Nu, labi, tad tu varbūt arī to izturēs, bet tagad iztur manu ģenerālu jautājumu šim vakaram. Kas tavā maisā uz Ziemassvētkiem? Veici, tukš kā maisa! Vēl! Esam, ko viņi ir sagatavojuši maisas likme, ne? Lai atzīstās tagad, kas katram ir gatavots, un tad mēs no tā lielā kopējā maisa vai lielās kopējās kastes, tad liksim maisos, lai jums var aiznest arī kaut ko dāvanās. Oi, nu tad jāsāk tādā pašā secībā noteikti, kā viņi atnāca. Tātad ziemeļu puses vecīti, nu ko tu tagad var darīt, lai tu varētu laboties un lai mēs tev varētu gaidīt uz Ziemassvētkiem ar pilnu maisu? Pagaidām neko tāds nav, vienīgi man mazie rūģi ar dievu parādīt uz priekšnesumu, ne? Nu ko, pieņemsim rūķēm priekšnesumu kā vienu no dāvanām? Jā! Nu, nedzirdēji gan? Jā! Pieņemsim, labi, pieņemam rūķēnu priekšnesumu, nu ko rūķēni, stājamies un esam priekšā, kas jums arī sagatavot, cikā nebriem pa tam drātēm, tā es atkal nevarēs parunāt. Un tā, mēs arī bez mikrofonu varam īstenībā. Jā, redz, kā viņš sabaidījās, ka es pateicu, ka var bez mikrofonu dātnies otru, tā viņš man nekad nebūtu iedevis viņu. Un tā, ruķīši, jūs esat gatavi? Jā, nu tad ko, maestro, mūziku un pirmais mūsu maisā liekamais būs ruķīšu priekšnesums. Aplaudējam! Thank you.
Tas gan bija labi, es esmu Ziemassvētku vecis, man tas silts palika, ja jūs turpināsies šitik labi dejot, tad es izkusīšais prieku. Nu, kā publikai patika? Aha, šitās neolācijas mazajiem rūķiem ļoti labi viņi dejoja. Un es domāju, ka tagad publika varētu arī droši vien atļaut man par šitādu labu dejošanu vienu. Un tagad reku lielā dāvana nāca šurp. Ā, Zemeļnieks atsūtīja savus rūķus un dodam vienu lielo kasti. Liekam iekšā. Nu, vēl var iedot vienu. Gogolā. Kad tur ir vienu? Divas. Trīs lietas esot labas. Dos trešo ar. Kad tik visiem iznāk. Tā, nu tā. Re, kā rūķi dabūjuši gandrīz pilnu maisu uzreiz ar vienu dancošanu, ko? Nu tad, es domāju, ka tagad jau otrās puses, tas ir dienvidu puses, vecim ir skaidrs, ka nekur neizsprūks. Ja grib kaut ko savām tukšajā maisā, tad ir atkal jādemonstrē kaut kas vai no dejošana, dziedāšana, vai es pat nezinu kas. Rietum puses grib. Rūķīši pieprast rietumpuses. Nu, lai nāk rietumpuses. Nu, es no rietumiem piedāvāšu kaut ko rietumniecisku. Bet tas būs vingrinājuma kompleks no rietumpuses. Rūķi stāties vienā rindā. Rūķi stājās vienā rindā. Un te ir tāds sīkums, ko nepateica rietumpuses vecītis. Visi dejo līdzi un aplaudē. Sākam ar aplaudēšanu, jums baigi labi izdevās. Nu tagad aplaudējam! Aha! Un visi dejo līdzi, mēs skatīsimies, kā to dara. Dejojam, dejojam! Thank you.
jauki, ko? Es domāju, ka aplaus, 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 aplaus šitiem ruķiem! Jā, viņi tā kliek pelnījuši. Bet redz, kā tajā dzīvē viss ir iekārtāts. Kas dejoja, kas vingroja? Ruķi! Vai ne? A kas pēc tā, ar to maisu pēc dāvanām tagad nāks, kā jūs domājat? Vecīts! Nē, viņam ir, jā, viņam divi dejotāji un lēkātāji ruķi līdzi. nekrat dabūs. Vai šitādi, es domāju, ka vai šitādi priekšnes un mēs te vidosim trīs galvas. Neviens negribam pieturēt vāku. Viens, divi, un tāda lielāka, trešo tāda lielāka. Oho! No, tā trīs lietas labas lietas. Ceturtā no sirds, rekaldi ruļnieki. Ānu gādāšanas maratoni, tagad tūlīt būs trešais. Un trešais būs mums tas siltais vecītis. Siltais vecītis no dienvidiem. Un ko tas siltais vecītis mums var piedāvāt? Nu, kā visi arī rūķi mums uzdevas. Aha! Labi, trīs lietas labas lietas, paši teicat. Nu, kā tad, ko pats ir teicis, no tā nevar atteikties. Tā ir. Nu, te nāk ārā, ko? Nāk priekšā, lai redz, kas tie tādi ir, kas tie dejo, sagad. U, kādas tie spīdīgas micītes. Es būtu meitenes ar tādu gribētu, vai būtu rūķīts, es nezinu. Nevar būt es neviens, ne otrs, jo es esmu gal galā vecīts. Tā, un aiziet, pelnām dāvanījas. Eksemplāram tas bija bišķi pa strauji, tā jau kājas cilājās, bet nevarēja jau aiz izraut līdz tik jauniem. Nu tas gan bija labi, ko? Es domāju, ka par šito tak mēs varam likt maisā, kā domā pārējie veči? Varam, tas bija katru bitu kopziņš, kā dziedāja. Tas ir labais! Nu nāc šurp, es tev iedošu kaut ko tajā maisā. Nāc šurp,
Vai kaut kādu no tiem, dalībniekiem var? Nu tad, jā. Nu tad, liekam spožās kastes. Jā. Un, jā, virsēts dzējoja līdzi. Un vēlreiz paldies viņiem, šitās bija labs priekšnesums. O, silts. Tagad es paskatos uz šīm te skaistajām sniegbaltītēm, man sāk palikt vēsi. Kaut kas būs. Jo tieši viņām ir nākošais iznācējums. Nu, ko tad tu mums piedāvās, ko veci? Mans pūciņš arī jums uzdancos. Pūciņš dancos? Tas gan būs interesanti, saprot. Austrumpuses Europa. Angliskā tūkamā Eastside Europe. Ko? Es domāju, tas bija tur gan dejošana, gan dziedāšana, gan prāti augšana virsvecim. Es domāju, ka par šito viņi arī pelnīs kaut ko savā maisā ielikt. Kā domā pārējie? Jā! Un jūs kā domājat? Jā! Jā! Īstenībā tas ir ļoti svarīgi, ka jūs tā domājat, jo visi tie, kur lēkā līdz, kur dejo, kur atbalst un kur dzied līdz, tie visi var cerēt uz to, ka viņiem šogad Ziemassvētkos būs tieši tas, ko viņi gribēs. Bet, labi, tagad nāks var par šito. Bet tev tas maiss sadzāds pamaziņš paklau. Austrumos viss tādi, ja? Labi. Pieca. Nu, labi. Jā. Četiri! Jā, pagad. Katrai vien, pareizi, tik tad pagad. Nu tad jau viņam pašam. Es jums pateikšu, tie austrumnieki gan māk tirgoties. Tā ka neviens. Būtu ilgi patam. Nu tā, es domāju, ka tagad lielums būtu apdarīts. Maisos šis tas ir salikts. Bet es domāju, nebūtu tiem aizstāt galīgi tukši, es tagad paaicinātu pie sevis vēl vienreiz visus večus uz reizi, un tad es jums salieku vēl tās balviņas, un tad tās dāvanīs, un tad būs vēl viens vecis, kur jūs nemaz iedomāties nevarat. Nu, tad dodam tā pa vienam šite, pagalvājam, viņš te dotik šurpa daudz nebūs. Saimniecībā noderēs, vai ne? Žēl, ka tur nav auto atslēgas. Pagalvājam. Jā, manējā es ceru, ka ne. Un braucam tālāk. Un maisiem braucam ar dāvanām. Viņam arī maziņo vēl. Nu šeit tev vien maziņo. Labi! Vidot lielā kaste ir tukša. Pilnīgi bārda, masīda. Žēl jau tomēr dāvans kā nekā. Bet priekš šitāds publiks man nekas nav žēl. Jūs esat labākā publika Latvijā, vai ne?
Tas ir labi, bet mums ir vēl viena lieta palikusi, ko acīm redzot, šis vecītis man grib atgādināt. Nu, nu. Maisi te būtu pilni, bet vēl kāds vēlējums kāds Ziemassvētku tos derētu. Tam papilnam. Tāpēc viņš par to pudelu tur visu laiku runāja. Nu labi, tā, tad, ka tosts, es nezinu, es jau neizgluži dienvidu tautības ar tostiem īpaši nemāku. Aicināsim vēl kādu veci. Kā jūs domājat, vai šeit uz vietas, rojā, ir kāds vecis, kuram ir vara par visu roju? Ir! Aicinām rojas virsveci! Nāc nu priekšā, aplūs, aplūsēji! Rojas virsvecim, sakrūviņ biezvārdu. Silts, silts sveiciens visiem, visiem. Man jau ar vietēja rūķis, tad citi ir sagatavojuši mazu tā astoņas rindiņas. Paldies par prieku, ko Eglīts staro, tik priecīgs spožas, zvaigznīts viens. Pelta savāda gaisma un satraukums manāmus. Un brīnumu gaidot, straujāk pukš sirds. Lūksim debesis atvērties sniegam, balts pārslas par zemi, lai krīt, lai piepildās sapņi, lai ticība dzīvo, lai cerību pārpilns atnāk visiem jums rīts. Paldies, paldies, labu vēlējumi visiem Ziemassvētkos, tos mēs arī pieņemam. Spasība. Nu labi. Mēs tā kā domājam, ka vēl darētu viens jampadracīt šeit. Gal galā tagad ir smuki izbradāts viss ledus, tagad var tā riktīgi lēkāt. Nu, ko tad tu, reka viens vecs sakal riktējās klāt, man kaut ko piedāvā. Sāna, vēl rūķi grib nodējot vienu deju. Ļaujam? Jā, ļaujam, nu rūķi. Nāk nu priekšā, kur tā būs tie čaklie. Visi? Es nezinu, kur sniegbaltītis tagad liksies, ka rūķi dejos. Visi drīkst aplaudēt šitā te. Oh, yeah.
Tas gan bija viens labs dances, es jums pateikšu. Viens salvets esot pazudis pa to karstumu, kamēr te dejoja. Bet es domāju, jā, reku nāk viņš ar visām dāvanām. Nu ko, viens labs darbs būtu padarīts. Es pat domāju, ka divi dāvanas ir saliktas maisās. Visas uzrunas un visi tosti ir izteikti. Bet vēl viena ļoti svarīga lieta trūks, lai varētu iestāties īstais Ziemassvētku laiks vai trojā. Kā kur jau es dzirdēju, kas jādara? Eglīte, ko eglīte? Jāiedēdz eglīte. Nu, jā, es gandrīz jau domāju, ka es aizmirsīju. Ziniet, 400 gadi tas tomēr nav nekāds joks. Vidējais vecums. Nu ko, kamēr es jau tādos jaunekļu gados, varbūt, ka mums vajadzētu mēģināt to egli kaut kā iedegt. Un tagad jūs visi, visa lieliskā publika, jūs esat ar mieru piedalīties egles iedegšanā? Jā! Aha, šitādi atbildi tik skaļi un pārliecošas no jums arī gaidīju. Bet tāpēc, lai šīta eglīte varētu mums iedegties skaistās gaismiņās, mums vajadzēs visiem kopā iemācīties un noskaitīt vienu pantiņu. Klausamies un pēc tam izmēģināsim. Pantiņš sastāvēs no divām rindiņām, kā jau uz Ziemassvētkiem nav nekāds mājas darbs, nav ko tur galvu lauzīt. Tātad skanēs viņš tā. Lai rojā egle gaiši mirdz. Jā. Un kā tur bija tālāk? Tālāk bija tā, pa cik jūs tomēr esat ļoti draudzīga publika un viens otram vēlat visu to labāko, tad jūs turpinājumu pantiņam teiksiet viens otram. Un tikpat gaiši tava sirds. Jā. Tātad skaitam pirmo rindiņu tā uz mūsu pusi un otro varam pagriezties viens pret otru un tā teikt, nu tava sirds, jā? Izmēģinam. Lai roja seglē gaiši mirdz un tikpat gaiši tava sirds. Nu kā tad? Patīk pantiņš? Aha. Nu tad, ko tam mēs izmēģinājuši? Esam varam laist vaļā pa īstam. Un tā uzmanību. Lai roja seglē gaiši mirdz un tikpat gaiši tava sirds. Re, kā to vien pietrūk, acīm redzot, salvečiem ar ūķiem kopā vēl ir jānoskait maģiskais trīs cipars skaitlis. Tad viens, divi, trīs, ja? Un tā uzmanība, rūķi un salveči. Viens, divi, trīs! Ir! Aplaudējam! Jūs jau
jau paši bijāt šī brīnuma autori, uzskaitījāt šo te pantiņu un pie viens reizes arī vēlējāt viens otram labu. Šai vietā ir vārdi, tas ir viss, bet šodien, šai vakarā, tas vēl nav viss. Un, lai tas viss varētu notikt, paldies visiem, kuri sanākuši šeit tagad pie pašas eglītes. Bet vēl tādu daļu jau placīt izbrīvējiet, jo gal galā šovakar rūķīši ir dejojuši, sniegbaltīts ir dejojuši un dziedājuši. Bet gal galā mums tā kā arī pašiem večiem kaut kas ir jāparāda, pirms mēs dodamies projām atkal tālās gaitās. Mums jau visu pasauli jāapskrien tā kā vējas pārniem. Un tūlīt šeit pat priekšā notiks saula veču deja, jeb es nezinu, Ziemassvētku veču deja un kas tik vēl ne. Kopējā lielā un es pat peļauju, ka šovakar pēdējā. Protams, pirms tam, kuras jūs vēl šeit varbūt pēc tam taisīsiet. Veči saņemās un riktējās, kur te palika mums ir kaut kāda kompānija vajag, mēs vien pašā nevaram lēkāt, kā tas būs, ka vecs dejos. Jā, izdomīgi tas būša. Nu, kur mēs stājamies? Šitai malā mēs stājamies.
čiri, čiri, pokarā. Atrāk līdzi nāc, un kopā vēl cāc. Tutovāri, tutovāri, jā. Kā nelaiž, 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 nelaiž vaļā. Dīvot, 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 liek. Kāpēc līdzi man nāc, atrāk dīvot nosāc. Čiri, čačā, mūsu mīlas. Ai, ai, ai. Ai, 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 tu dio rita vokarā. Ai, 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 tu čili nepa eksi vienā. Ai, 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 šī nas nav pirmā pēdējā. Čili čača. Tāda lūk bija veču dējas prāts no vēdera nost, un vakars līdz ar to uz ezeru nebet pie jūras. paldies visai publikai. Jūs bijāt tie, kas palīdzēja pielasīt maisus ar dāvanām. Un kad mēs beidzam šo vakaru, es vēl gribētu pēdējo ovāciju. Šovakar večiem, rūķiem, sniegbaltītēm un jums pašiem! Hurā! Priecīgus un gaišus Ziemassvētkus! Hurrā! Sorry.